Ja, jo maskinen var til PC-stå noen. Jo tāpat kā visi, viņi neaiziet bojā no tāda vēsuma, bet no tieši no. Un tad ir cieši, kamēr viņi vēl paši neēta, ja viņiem imunitāte ir. Paskat, tie mierīgi guļ, šitas Jā, šitas lob ir iekšā. tas vienmēr. Vēl jau Jā, tā lobīte ir ar bīte, bateriju un ir jumtu un kablu. bīte. Vēl jau kā viens saka, Ai, labi. pukstēdams dzērkās sāk. Ļauj ēst, bērnam, ļauj, viss ir labi. Nu, tu, es tev neko neteikšu.